un varās mūsu supes apteikā dežiem. Smaržo vietu beidīt visu un apkabēs līdz papēžiem. Apkabēs līdz papēžiem. Ai, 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 sante būs, sante būs. Viens un divi, šodien ķēršu vienu ar zīmi.
aprīlim atbilde. Bērni palikuši mājās, slikta diena grūti klājās. Jancis zivis izķēris, dīķis tukšņu palicis. Kas par maniem bērniem kādās, gliebjus ķers un smagi strādās? Nē, bērnāta Matilde, kukaini līguai